Čau! Ir svētdiena, ir pusē 4 pēcpusdienā, un es esmu Vecrīgā, tāpēc, ka man ir jāaizpild tas izaicinājums. Lotu un Elīna man uztaisīja izaicinājumu. Viņas man izaicināja kļūt par ielu muzikantu un nopelnīt vismaz 55 eiro labdarības maratonam dot 5. Man ir cepure, kā tu redzēji, kur to visu piķi, vai ne, saziedot iekšā, pagaidām tukšs, un man ir tamburīns. Es nolēmu šajā dienā izmantot vienu no skaistākajiem sitamajiem instrumentiem, tamburīnu, un es ceru, ka cilvēki novērtēs tamburīnu mūziku. Es māku šādu ritmu, es māku arī šādu ritmu, un mans mīļākais gājiens ir... Man liekas, šis strādās. Šitā, man liekas, var pievilināt ziedojumus. Es ceru, ka es pārāk ilgi te nepavadīšu, bet, būs jautri. Sakojam. Man patīk, ka cilvēki tiešām viņi izvairās. Viņi ierauga mani ar tamburīnu uz ielas un cepuri, mēģinot izpildīt izaicinājumu, bet viņi tam un iet man ar līkumu. Negribu viņiem uzbāsties pārāk daudz virsū, bet es vienkārši viņus mēģinu pievilināt ar fantastisku tamburīnu spēli. Es nezinu, kas notiks. Eiro kungs! Nav viegli dzīve ielu muzikantiem. Šis tiešām ir sarežģīts. Šeit esmu jau 10 minūtes. Man nav nejausmas, kā es savākšu 55 eiro labdarības maratonam dot 5. Paldies, Elīna Lotu, par izaicinājumu. Superīgi. Varbūt izdosies, reku nāk jauna ģimene. Paldies! Jau. Čau! Pirmais divītis, man vēl vajag 53 eiro, un es būšu savāds. Paldies jums! Ziedojiet! Es labdarības maratonam dot 5. Čau! Čau, Bet! Tie DJ seti nenotiek vairāk, jā? Šis ir vienīgais, kā tur palīdīs tikt. Man ir izaicinājums jāuztais priekš radio. Man ir tamburīns, man jāmuzicē uz ielas. Es jau redzi, man jau 2 eiro ir ieziedot. Bija kāds labi. Nē, izskatās, ka tu esi padaries. Izskatās, ka tu esi vīrietis, kas ir zaudējis. Kā tu spēku cīnīties? Kā tu vari sev to nodarīt? Man ir jāaizpild izaicinājums. Es zinu, šis ir, ir tā kā ir, bet kaut ko ir. Es neesmu tamburīna eksperts, bet šis ir vissliktākā tamburīna spēle, ko es savā dzīvē esmu dzirdējis. Magnus, cik man tev ir samaksāt, lai tu aizvērtos? Cik man tev samaksāt? Man ir jāsavāc 55 eiro. Tātad man divi jau ir. Vēl 53? 53, jā. Tā, daram tā. Ho, tu ziedosi? Jā, es tev noziedošu, ja Magnus, es nevaru šo to skatīties. Ir žēl, tu esi pelnījis vairāk no dzīves, bet es atlikumu paņemšu, ja tu teici 55. Nu, visu summu es tev nevēlu. Vispār atdod man to tamburīnu, arī pietiekšu tās muļķības, Magnus, nevaru cilvēku tajā dienu. Wow, paldies, bet es izpildīju izaicinājumu tikko. Neticam, es domāju, ka man būs rīktīgi ilgi tajā būt, bet es esmu sodīts labs. Lielisks svētdien. Ļoti labi. Izaicinājums izpildīts.